Re, viss ēters ir te! Doma, ka varētu nesvinēt sava novadnieka mākslinieka Jaņa Rozentāla 155 gadu jubileju, pat prātā neienāca, saka Saldus kultūras dzīves organizētāji. Janis Rozentāls dzimis 18. Martā Saldus pusē un kļuvis par Latviešu Nacionālās glezniecības skolas pamatlicēju, kurš savos darbos iemūžinājas arī dzimtās puses ainavas un cilvēkus. Šajā reizē vairāki pasākumi rīkoti attālināti interneta vidē, bet sajust mākslinieka klātbūtni un iepazīt viņa iemīļotās vietas Saldu, aicināja orientēšanās spēle. Saldus kapelera nama darbiniece smejoties saka, katru dienu pasitam Rozentālu padusē un aiznesam uz kādu no vietām pilsētā, kur mākslinieks gleznojas, fotografējas, ciemojies, dzīvojas vai atpūties. Savukārt visi tie, kas iesaistās orientēšanās spēlē Rozentālam pa pēdām, ik rītu ziņu par mākslinieka jauno atrašanos saņem sociālajās vietnēs. Tā šai reizē viņš nokļūst pilsētas centrā un te interesanti uzzina, ka netālu reiz bijis Ančevicu nams, kur īrētā istabiņā tapis Rozentāla diplomdarbs no baznīcas. Tālāk pa ielu pie krustojuma bija daktera Ziemeļa nams, pie kura viņš savukārt palika pa nakti. Un daktera Ziemeļs, kā stāstu, bija viņam izīrējis bēniņu jumta istabiņu. Tā bija viņam. Un tieši no šīs istabiņas, skatoties kādā rītā, miglainā uz ābeļdārza, esot iedvesmojies savam pirmajam aktam. Zināms, ka savā jaunradē Janis Rozentāls bieži izmantojas fotoattēlus, ko lielākoties arī pats izgatavoja. Katrā punktā arī iespēja uzzināt, ko vairāk par mākslinieku, tā šai vietā par fotografēšanas nozīmi viņa daļradē. Protams, kā apliecinājums, ka punkts iepazīts, ir arī kopīgs foto ar Jaņa Rozentāla tēlu. Orientēšanās punktā var satikties arī ar pašu Jani Rozentālu. Un fotografējoties ar viņu, ziniet, ka tāda garuma. Viņš ir bijis arī dzīvē. Nepilns 1,70 m. Spēle ir vienkārša. Ja būtu sarežģīta, tad nē, viņa ir vienkārši izpildāma. Nu, kā var neinteresēt Rozentāls? Tas ir mūsu aizies, jā. Man liekas, ka viss Saldus, viss parks ir vienkārši Rozentāls. Līdz mākslinieka dzimšanas dienai orientēšanās spēlē bija izveidoti 6 punkti, iegriežoties gan Jaņu Rozentālu ielā, arī kādreizējā tirgus laukumā, no kura pavars skats uz baznīcu, piesēžot pie Rozentāla akmens vai aplūkojot Saldu no Biļļu kalna. Savukārt Rozentāla vārdā nosauktais Saldus vēstures un mākslas muzeja pagalms atdzīvojies gaismas instalācijās – Sapnis, tornis, gaisma. Viena no ēkām ir paša mākslinieka izsapņotā darbnīca, kurā viņš 19. un 20. Gadsimta mijā dzīvojas un strādājas. Mēs to, kas ir ekspozīcijas iekšpusē, esam daļai iznesuši uz ārpusi. Tā kā redzat, projekcijās gan Rozentāla darbi, gan daļa no ekspozīcijas, kas ir interaktīvas gleznas, parādīts uz fasādes. Jaņa Rozentāla 155 gadu jubilēja viņa dzimtās puses vēsturē ieies arī ar fotokonkursu attālinātu erudīcijas spēli Parunā par Rozentālu un virtuālo konferenci Laikmeta gars. Ieva Benefelde, Lants Peršovics, TV kursa.